Re! Viss ēters ir te! No kalnu virsotnēm pie muzikālajām virsotnēm. Jā. Tas brīdis ir pavisam tuvu. Brīdis, kad Latvijas televīzijas tiešraidē 17 dalībnieks sacentīsies par iespēju pārstāvēt Latviju lielajā Eirovīzijā Turīnā, Itālijā. Jā, nu Supernovas pusfināls jau sestdienas vakarā Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Protams, varēs sekot līdz arī sociālais tīklos, bet šorīt viens no pusfinālistiem pie mums mēs turpinām joprojām. Šo savu rubriku mūziķis Raum, jeb Reinis Straum ir mūsu šī rīta viesis. Labrīt! Labrīt! Prieks tev redzēt! Čau, čau! Kā ir pareizi? Raum? Raum. Tā tas ir no man uzvārdas Traume. Tā kā. Es tieši biju prasīt par to skaidrojumu. Vienkārši tāds slinkums izrunāt pilnu. Kaut ko savādāk gribējās. Varbūt starptautiski arī. Starptautiski, jā, tieši tā. Ļoti okay, noderīgi noteikti būs šinī. Jā, nu tiešām, Linda jau minēja, sestdiena pusfināls, kāda gatavība šobrīd? Pilna zemais starts. Tagad jau vairs neko, viss ir nodots televīzijas režisoriem, Supernovas producentiem, un mēs tur ģenerāli mēģinājumā tiekamies un skatāmies, ko vēl varam mazliet varbūt piegriezt kādu skrūvīti, pamainīt kādu kameras pozīciju, bet savādāk visi gatavs. Ja? Jā, nu Supernovas pusfinālisti mums te ir sāstījuši dažādas ir bijušas motivācijas. Vieni, kuri ir pēdējā mirklī, vieni, kuri ir jau laikus izplānojuši. Kā bija ar tevi? Ja godīgi, tiešām relatīvi pēdējā brīdī es izdomāju, ka kāpēc nē, sanāca sarakstīt dziesmu ar draugiem kopā, ne pēc kaut kādas Eirovīzijas formulas, ne pēc kaut kā tā nebija dziesma mēģinēt, vienkārši uztaisījām dziesmu, kas mums pašiem patīk, stilā, kas ar mani vienmēr rezonējis, un tā arī es izdomāju pieteikties. Jā, daudz teikt runāts, ka noteikti svarīgs ir vēstījums dziesmas, priekšasums savu artavu dod dziesma plans, to šobrīd arī skatītāji dzirdam fonā mūsu sarunai, par ko tad ir dziesma, kas ir tie plāni, ko vēlēs sasniegt vismaz šajā muzikālajā ietvarā. Dziesma kā tāda ir kā romantiska komēdija dziesmas formā par diviem cilvēkiem, kurš satiekās, kaut kas viņam sanāk, kaut kas viņam nesanāk. Tad ir tas brīdis, nu, kad vienam jābūt drosmīgam un ir jājautā tomēr, hei, varbūt mēs tomēr mēģināsim, can I be your plans for the weekend? Bet tādā globālākā ziņā dziesma ir kā iedrošinājums neatlikt dzīvi, turpināt, neskatoties uz varbūt nedrošākiem apstākļiem, nezināmiem faktoriem, turpināt dzīvot, kaut plānus, iet uz saviem mērķiem un Viss kā dzīvē, mēdz būt. Jā. Ja mēs runājam nu ne tikai par šīs sestdienas mērķiem, bet par tālākiem mērķiem, kādi tev tie ir? Fināls un pēc tam Turīna. Citi mērķi šobrīd nevar būt. Tā kā es trenēju savu itāļu valodu, čau bella, visādi stāvot un līdzīgas. Tā kā es domāju, ka es ēdīšu Turīnā kādus gardumus. Ko tad varētu ēst? Ko tad varētu? Pīču, no variantas. Jā, nē, nu tā jau pareizi saka, ka tev vajag vispirms sev prātā uzbūvēt to bildu, lai tad pēc tam arī īstenībā to realizētu. Ģenerāli mēģinājums rītā? Ģenerāli mēģinājums rītā, jā. Un tad tas īstais pusfināla iznācējums sestdien. Jā. Es noteikti vēlam veiksmes izdošanās, var arī jā, pašam prieku izbaudīt to. Kā vērtē konkurentus? Konkurenti, nu, spēcīgi. Tas jau 100 reizes ir pateikts, kā tur ir veterāni, ne tikai Supernovas, bet arī vienkārši Latvijas mūzikas industrijas. Es vairāk esmu tā kā šinī gadījumā kā debitants kā ar savu solo materiālu, tā ka jā, būs jādod uguņu. Dažādu un plašu mūziķu plejāde. To tad visu vērtēsim sestdien. Paldies, un lai tiešām veiksmes un izdošanās, un lai tas izbaudīšanas to process arī. To suguņus gaidam, ja? Yes, paldies. Reinis Straume, Raume, mūziķi šorīt pie mums. Tātad Supernovas pusfināls jau šo sestdien.